Bet jau rīt Latvijas televīzijas konkursa Supernova pusfināls, kur par iekļūšanu finālā sacentīsies 14 žūrijas izvēlētie dalībnieki. Viņi visi, starp citu, pie mums ir no rītiem pagūši šeit, paviesoties. Esam iepazinoši gan izpildītājs pašus, gan viņu dziesmas. Un šīs intervijas, protams, varat arī atrast sižetu arhīvā, YouTube arī Replay.lv. Bet šorīt mums jau jāgatavojas notikumam, kas būs rīt, tāpēc par sagatavoto šovu arī skatītāju un žūrijas balsu svaru izraugoties labākos, jautāsim bērnu, jauniešu un izklaides raidījumu redakcijas vadītājai Agnesei Štrausai Kubliņai. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt! Mums interesanti bija tiešām ar dalībniekiem runājot, viņiem pajautāt, tiem, kas ir Supernovā kādreiz piedalījušies, vai tas, kas šogad piedalās, tas dalībnieks, vai viņš ir cits un citādāks. Un tad tās atbildes tiešām interesants. Jā, mēs tad bijām maziņi, neko nesapratām, tagad jau mēs tādā ar pieredzi, pavisam citādāk būs. Kā ir pašu Supernovu? Kā tā mainās un evolucionē? Vai arī tā pieredze, var teikt, ir no reizes uz reizi klāt lielāk šoreiz? Es domāju, ka pilnīgi noteikti katru reizi nāk klāt kaut kādas mācības, ko darīt savādāk, ko darīt labāk. Katru gadu ļoti, ļoti atšķirās arī šeit priekšnesumi no māksliniekiem, kas ir arī izaicinājumi komandai līdz ar to reaģēt, jo neviens nav vienāds. Un es domāju, ka pilnīgi noteikti mēs cenšamies augt. Katru gadu arī ir pilnīgi jauna paskata studija, kas arī ir, protams, izaicinājumi. Un, jā, godīgi sakot, es tiešām lepojos ar komandu, kura ļoti, ļoti čakli šobrīd strādā. Jā, nu tātad rīt jau Laura Rēnika un Ketijs Šenbergs vadībā Supernovas pusfināls. Kādi varbūt pēdējie satraukumi vai tieši pretēji? Nu, kas tad iedvesmo šajā šova formātā? Es domāju, ka šogad ir tiešām redzams, ka ir ļoti daudz jauni pirmo reizi arī uz Supernovas skatuves. Un līdz ar to, es domāju, viņi arī apzinās, ka šī ir lieliski iespēja, kā sevi parādīt un pieteikt uz tātad mūzikas skatuves, un kurš to zina, varbūt pat ļoti atbildīgu lomu ieņemt un pārstāvēt Latviju lielajā Eirovīzijā. Starp citu, šodien ir tieši 99 dienas līdz lielajam finālam un viena diena līdz Supernovai. 99. Yes. Tas maģiski, ka divi kliņģeri tādi blakus salikti. Sarpsīt vēl pie tām intervijām ar dalībniekiem atgriežoties. Dažkārt mums tā radās interesants secinājums, ka mēs jautājam par to, kāda galvenā motivācija, kas būtu svarīgākais piedaloties Supernovā, nu, tvert mirkli, izbaudīt to. Mēs esam nokļuvuši skatos, galvenais izbaudīt. Netik daudz varbūt tā sacensība vai nu, tas konkurences gars, bet vai nebūtu jābūt tieši tai sacensībai vai konkurencei, zinām mērā, latviski sakot, draivam, ja, dzinējspēkam. Nu, tomēr, lai tas labākais parāda sevi, ka jā, es esmu labākais, un tad mēs arī tiekam pie laba pārstāvi. Godīgi sakot, tas, ko es noteikti varu pateikt arī vakardien pēc mēģinājumiem, ir tiešām redzams arī šis draivs. Varbūt viņi cenšas sevi neiedzīt tādā stresā ar to, ka jā, tagad, bet un, nu, baudīt, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, lai tas izskatītos un arī viņi paši justos labi uz tās skatuves, bet es domāju, ka tas draivs pilnīgi noteikti un tā konkurences sajūta tur nav vienkārši citu variantu. Pat ja vārdos tu nepasaki, man tās neizvairīsies. Jā, jā. Tā, saku līdzi. Ja mēs zinām, ka žūrijas viena atbildība, protams, bija izraudzīties šos te pusfinālistus. Tagad pusfinālā, kāds tur būs žūrijas un skatītāju tas balsu svars? Kā tas sadalīsies? Tas nav Supernovā mainījies, tātad pusi no vērtējuma sastādā kopvērtējums no žūrijas. Un otra puse tā tad ir skatītāji, kas attiecībā uz Eirovīziju šogad ir mainījies, ka tieši pusfinālos pirmo reizi kopš 2009. Gada ir izmainīta kārtība un lielās Eirovīzijas pusfinālos lems tikai skatītāji un finālā pievienosies žūrija klāt. Mhm. Un iepriekš tur bija arī 50-50. Iepriekš arī bija 50-50, jā, es atvainojos 50-50. Nu, tā ir kā saprotam, par ko es tās. Ja mēs runājam par tiem Eirovīzijas pusfināliem, varbūt mēs varam arī grafikas palūkot. Es saprotu, ka ir jau arī, zinām, izlozēti pirmā un otrā pusfināla dalībnieku sastāvi. Ja? Jā. Tā kā varbūt, kādā kompānijā mēs būsim, ja tur? Palūkojamies, jā, lūk, jā, burtiski šonedēļ tika lozēts, un mēs esam ielozēti pirmajā pusfinālā, kas tā tad ir 9. maijs. Un tika arī lozēts vai pirmajā pusē, tā kā pusfinālam vai otrajā. Un mēs tā tad esam pirmajā, bet šī secība nav vēl uzstāšanās secība. Nā, tas nav kārtas numurs. Viņa tiks vēl mainīta, droši vien ņemot vērā arī kaut kādas detaļas sakarā ar priekšnesumu un tam līdzīgi. Tā kā tas tiks paziņots vēl stipri īsi pirms pašu pusfināla. Bet nu, šeit neredzam kaimiņus? Neredzam kaimiņus, jā. Abi kaimiņi ir otrā pusfinālā.
kas bieži vien tāds kaimiņi. Varbūt varam cerēt. Kaimiņi attiecīgi vārdā balsis atdod dažkārt arī pat, ja tā dziesma kā tāda neuzrunā, tad nu, ir tāds zināms tāds morāls šķietka pienākums. Nu, šoreiz viņi ir, redzam, Lietuva un Igaunija otrā. Pusfināla sastāvā. Jā. Bet nu cerēsim, ka visi tiksimies finālā. Vai ne? Tas būtu jau labs sasniegums. Starp citu, es esmu kaut kādu palaidus garām. Rītā tad mēs redzam visus 14 dalībniekus, un pēc tam 11. februārī? Jā, 11. februārī ir fināls. Mums ir viens pusfināls un viens fināls, tātad rītdien 21.10. slēdzam iekšā. Mēs redzam arī, starp citu, mums ir smuguras to skatuvu, kas nav supernovas, bet lielā jau Liverpoolē sagatavotā skatuvu jā, ir vakar, delegācijas to arī redzējušas. Jā. Vakar pirmo reizi delegācijām tika prezentēta Liverpools skatuva, un tas tiešām izskatās iespaidīgi. Un jāsaka godīgi, ka Eiropas kolēģi ir ļoti, ļoti piestrādājuši pie dažādām funkcionalitātēm un Es domāju, ka tā būs tiešām bauda stāvēt uz tās skatos. Un droši vien Latvijai jāsāk domāt, nu kā tad mūsējiem to apgūt, lai nav pēc tam atkal diskusijas par to, ka nu jā, mums mazāk naudas, mēs jau tur nevaram tās grafikas vienmēr jāatrod kāds knifiņš vai ne? Es domāju, kā, ka tas sāksies ļoti intensīvi gatavošanās pēc 11. Tur nebūs baigi laika, man liekas, ievilkt elpu. No, kā mēs zinām, tas pasākums priekšnesums ir noteikti gan jāpielāgo, jāadaptē, gan vizuāli, gan Tieši tā ņemot arī vērā šīs iespējas, kas tur ir. Pirms rītdienas vēl par ko Agnes, par ko vēl jānospļaujas par plecu trīs reizes, nu tā lai pavisam noteikti. Man šķiet, lai visiem galvenais ir veselība, visi ir izgulējušies, tas ir pats galvenais un tiešām es domāju, ka būs fantastisks.